Cienījamie, viss kārtībā. Jā. Tagad es teikšu pamatām uzmanību, gatavību, tad uzmanību. Gatavību. Un start! Sārau! Malači, varat arī balsot par savējiem. Balsojums ir sācies! Neiegriežat pirkstos. Čakli strādājam. Griežam tik smalki, kā rādīja Ilze. Ilze jau... Un kurš beigs, tas pacels roku bez naža. Noliek nazi, paceļam roku. Un... Vislabākais jau būtu, ja jūs visi vienā laikā beigtu, tas būtu apbrīnojami. Lūdzu, nesitiet blakus sēdētājiem ar elkoni pa degunu. Nespariet ar kājām pa ceļiem. Neuztveriet to visu pārāk nopietni. Galu galā tas ir tikai humors. Un humors, kā zināms, nav domāts tikai prātā jukušajiem, arī mums, parastiem cilvēkiem, humors der. Ilze jau neies runāt niekus, viņā ir sīpo kapātājs guru no Rīgas. Elīna jau apmēram jau prognozēja, kas varētu vinnēt. Jānis arī tur cītīgi iesaistās, viņš saka, ērgis skatās. Ar vanaga skatu, viņš nedos nekādu mazāko pārkāpumu no normas. Jā, palīgi nopietni man ir. Man tas atvieglo darbu. Spriedz pieaug. Adrenalīns asinīs paaugstinās. Nepieviļiet mani, es gribu, lai jūs visi vinnētu. Nu, parādiet, ka jūs varat vienā laikā visi vinnēt. Mēs visu pasauli apceļam. Tā, pirmais uzvarētājs! Pīnārā. Apsveicu. Malacis. Tā, pēc tam vēl ies smalku, tā smalko sietu viss vēl būs. Bet labi, pirmais ir pacelt roku. Viens uzvarētājs ir. Pirmajam uzvarētājam 5 sīpo sagriešanai bija vajadzīgi tieši 3 minūtes un 27 sekundes. Otrās un trešās vietas ieguvēja pacēluši rokas, bet vēl lūdzu divi vismaz noteikti ceļat rokas, un mēs jau pārbaudīsim smalkumu. Paldies! Ceturtā pozīcija. Un? Jā, skatās uz rokām, bet tāds ir satensības, tādi ir zvaigžņu liktenis, viņiem viss skatās uz rokām un uz tajā vasarā. Nav rūdījuma, nav. Man asistenta ļoti skarba, viņi te kritizē tos, kas nebija pirmie, bet visi nekad nevar būt pirmie, to atceraties. Pirmie, Nu, paldies, mūsu finālā ir tik pasāltas rokas, Ilze, tik.
Šobrīd mēs ir 5 tieši pacelt rokas. Es ierosinu visiem, kas ļoti streso, nomierināties, jūs esat 5 laimējuši balvas, 700 iedodas. Varam droši beigt griezt kapāt un smalcināt. Tie, kas ir tāda pirmās vietas nostāsimies šeit, tādā kārtībā, kā jūs pacēlāt rokas. Centi, tev nekas nav iebūt, man tev pārņēmis. Droši, jūs tomēr palīdz. Par aizvis vispār nešaubījos, ka ir.